Prieks redzēt jūs tik daudz šajā zālē, visi atgriežoties no pusdienām. Es ceru, šie mazliet asākie ritmi mūs pamodināja, un man prieks par tiem gandrīz 100 cilvēkiem, kur mums seko no visas pasaules dotā brīdī internetā. Paldies, ka esat ar mums, un sākuši tāpat kā iepriekšējo reizi, jūs redzat šos četrus cilvēkus, kuru, es domāju, kompetence, zināšanas, atstātās pēdas šajā un pagājušajā gadsimtā ir nenoliedzams. Un tas ir tas, ko viņi katrs ir teikuši par tīklu mārketingu. Nenolasīšu. Es domāju, ka jūs pagūvāt jau to izdarīt manā vietā. Un tā ir mana šodienas tēma. Marīt, pagūs nobildēt. Tā ir mana šodienas tēma. Tā tad veltīta vairāk gan jaunajiem partneriem, jo es zinu, ka ļoti daudz partneru ir pievienojušies mūsu saimei novembrī, decembrī, un šai zālē ir cilvēki, kur šeit ir pirmo reizi, iespējams arī viņiem būs noderīgs tāds mazs kopsavilkums. 2022, 23, 24. Gads diezgan sarežģīts laiks, atklāt sakot, ja, neizpušķosim, sarežģīts laiks arī šajā nozarē, jo sākumā 22. Bija pēckovids, dotā brīdī ir ļoti sarežģīta ģeopolitiskā situācija, kas ir ienesusi korekcijas ļoti daudz dažādos biznesos arī šajā nozarē. Un tie cipari, kurus mēs šodien apskatīsim, ir, kas iet uz augšu, bet ir, kas ir diezgan uz leju. Vai viss ir tik slikti? Jūs redziet to ūdens glāzi, un jūs labi zinat, ja? Mēs uz viņu varam paskatīties. Tā glāze ir uz pusi tukša, vai tā glāze ir uz pusi pilna? Es šodien jums parādīšu divas, ne, pa trīs lietas. Kam tā glāze ir uz pusi tukša, kam ir uz pusi pilna, un es jums arī parādīšu, kam viņa ir pilna līdz malām un līdz pārmalām. Tad, kad jūs pirmo reizi ar šo saskaraties, it sevišķi cilvēki, kuri ir pirmo reizi šajā zālē, un jūs pāriesiet mājās un tagad mēģināsiet saviem radiem draugiem kaut ko pastāstīt. Ko jūs dzirdēsiet? Ārprāts, kur tu esi iepinies? Tā taču ir piramīda. Tur pelna tikai pirmie. Tas vispār nav nekāds biznes. Un kaimiņiena, kura pirms 10 gadiem pamēģināja kaut ko tādu darīt, ja, viņa teica, tu neko nevar nopelnīt, tas ir muļķības. Bet tie, kas tomēr ir spēruši šo drosmīgo soli, protams, ir katram galvā jautājums. Es nemāku pārdot. Mārtiņš mums pirmīt pastāstīja, ko nozīmē īstenībā pārdot. Un vai es ar to tikšu galā, vai es to varēšu pacelt? Varbūt ne visus, bet daļu no šiem jautājumiem mēs šodien noņemsim. Un kas tad ir tīkla mārketings? Īstenībā viņš ir mums visiem visapkārt, katru dienu. Mēs katru dienu tiekamies ar kādiem cilvēkiem, ar savu ģimeni, radiem, draugiem, kolēģiem, kaut ko pārunājam, iespējams kaut ko iesakām. Un šīs rekomendācijas, ja, šis ir tas arī mūsu tīkla mārketinga biznesa modelis. Jūs taču pareklamējat labu grāmatu, labu filmu, kaut kādus labus produktus, labus piedāvājumus, labu ceļojumu un tā tālāk. Jūs to darat vienkārši aiz tīras labas sirds, bet ir kompānijas, kuras šo principu ir ielikuši savā biznesa marketingā. Un, ja liekas, ka tīkla marketings tas ir tikai ļoti šauru tīkla marketinga kompāniju specifika, nu gluži tā nav, viņš mums ir visapkārt. Banka Citadele atved draugu, dabūsi bonusus. Tālmācības vidusskola atved draugu, dabūs 50 eiro. Nu ko, ejam visi meklēt studentus. 50 eiro uzreiz. Tet 50 eiro tev, 50 eiro tavam draugam. Baltkom atved draugu, 50 eiro rēķina. Vai es varu atvest daudz draugus? Nu, davēt, cik gribi. Mēs samaksāsim. Ja? Šādi piedāvājumi ir ļoti daudzām kompānijām. Vai tas nozīmē, kad iebildumus, kurus mēs esam dzirdējuši ārprāts, tā taču ir piramīda. Jūs esat dzirdējuši par Citadeles piramīdu, par TET piramīdu, par Baltkom piramīdu. Protams, ka nē. Tā tas nestrādā. Tie stereotipi, kuri ir mūsu galvās,
vēl no 90. Gadiem iedzīti, diemžēl viņi velkās līdzi. Un tāpēc mēs šādos pasākumos cenšamies izdarīt visu, lai to kaut kādā veidā izārstētu, izsistu ārā šos stereotipus. Vai tas vispār ir nopietnas bizness? Mēs šodien pastīsimies uz skaitļiem faktiem, mēs viņus paanalizēsim, salīdzināsim. Pamatā tiek ņemti no Pasaules tiešās pārdošanas un Eiropas tiešās pārdošanas asociācijas. Ko es gribētu pieminēt? Šodien būs vairāk skats vērsts uz Latviju, bet es zinu, ka mūs skatās ļoti daudz biznesa partneri no ārzemēm. Anglija, Vācija, Amerika, Kazahstāna, Uzbekistāna. Šajos resursos atsaucas visus jūs redzēsiet, jūs varat atvērt visus šos datus un pastīties, kā tas attiecās, kas notiek konkrēti jūsu valstī, tātad veikt katru savu pētījumu. Kas tas ir par biznesu? Globāli pagājušajā gadā, uz pagājušā gada vidu, un ņemsim, ka tas ir 2023. Gads, 172 miljārdi. Vērīgie, kas atcerās pagājušo gadu, teiks, pagājušajā gadu bija 186 miljārdi. Nemaz tik labi neiet. Tā glāze ir uz pusi tukša. Varbūt kādam. 172, jā, tas ir mazāk, bet es parādīšu, no kurienes rodās šie samazinājumi. Te jūs redzat sadalījumu pa reģioniem Eiropa, Amerika, Āzija, Āfrika un lielākās valstis. Mēs skatīsimies šodien mazliet šaurāk, vairāk uz Eiropu. Bet tātad 172 miljardi, kā saprast, cik tas ir nopietnas bizness, vai tas ir daudz vai maz, tā ir liela vai tā ir maza nozare. Cik tas ir nopietni? Un es gribu piedāvāt tāpat kā pagājušreiz paskatīties, novērtēsim salīdzinot. Ar lietām, kurus iespējams mēs visi jau zinām un pārzinām. Esam tuvāk pazīstami. Futbolisti zin, hokejisti zin, Nacionālā futbola līga 18 miljārdi. Pasaules mūzikas industrija 34 miljārdi. Pasaules kino industrija 34 miljārdi, pasaules mūzikas industrija 65 miljārdi. Ļoti lieli skaitļi. Tiešās pārdošanas nozare 172 miljārdi. Es domāju, ka mēs visi zinām, cik nopietna ir pasaules mūzika. Cik nopietnas viss ir pasaules kino. Saliekam visus šīs trīs pirmās ailītes kopā un mēs redzam, šī niša ir krietni lielāka, ar lielāku vērienu, ar lielāku apjomu. Vai tik tur nav vērts uz šo pusi paskatīties? Tātad tas ir 172 miljārdi dolāru liela nozare visā pasaulē, un dotā brīdī tie ir 128 miljoni cilvēku, kuri šai nozarei pasaulē ir pieslēgušies. 10,5 miljoni visā pasaulē to ir izvēlējušies kā savu pilna laika darbu, tātad kā savu pamatdarbu. Katram, protams, ir sava motivācija, iespējams, katram ir savas ambīcijas, bet tie, kam šīs ambīcijas ir lielākas, es gribētu vērst uzmanību uz šo faktu, kad tīkla mārketings veido 20% no visiem miljonāriem pasaulē. Šis ir viens no, pēc manām domām, vienkāršākajiem ceļiem. Ja, jo zālē sēdošie iedomājieties, kurš no jums šajā te situācijā, kāda jums ir šodien, var radīt savu uzņēmumu, kaut kādu savu rūpnīcu, ražotni, savu kompāniju, kas jums varētu ienest šādus ienākumus, lai nonāktu šajā miljonāru sarakstā. No šodienas situācijas, šeit sēžot, vai kāds redz tevi, nav neviens rokas. Kļūt par miljonāru. Veidojot tradicionālu biznesu. Nē. Lūk. Es tā arī domāju. Mēs parunāsim, kā to var izdarīt, pieslēdzoties mūsu koncepcijai. Tātad, skatāmies uz Eiropu. Pirmajā vietā ir Vācija. 17,9 miljardi dolāru. Tikai tiešās pārdošanas nozarē. Tas ir daudz vai tas ir maz, kā mums saprast, Vācija ir liela valsts, bet ja mēs skatāmies no mūsu, no Latvijas skatu punkta, ja,
Mēs varam paskatīties, kad mūsu valsts budžets šajā gadā ir 14,5 miljārdi. Tikai tiešās pārdošanas nozares apgrozījums Vācijā ir lielāks nekā visas mūsu valsts budžets. Te jūs redzat visas pārējās top 10 valstis, ja? Pievēršam uzmanību. Ja jums ir radi draugi šajos tirgos, mēs redzam, tās ir dominējošās. Iespējams, tur ir īpaši vērts ieguldīt savu laiku un enerģiju. Tā ir uzņēmējdarbība ar pilnīgi vienlīdzīgām iespējām pilnīgi visiem, jo dzimums, vecums, izglītība, principā šeit nav nekādu šķēršļu. Ja mēs paskatāmies uz izglītību, mēs redzam, ka principā diezgan vienmērīgi ir pārstāvēti visi izglītības slāņi. Jā, pirmā vietā ir universitātes absolventi, tātad tie cilvēki, kas ir saņēmuši bakalaura diplomu. Un ja mēs šaubāmies uzrunāt man kādu cilvēku vai neuzrunāt man kādu cilvēku, vai viņš ir kvalificēts vai nav kvalificēts mūsu piedāvājumam, tad atceramies, kad jautājums, cik no jums zālē sēdošajiem strādā profesijā, par kuru jūs mācījāties? Ir diezgan daudz, bet es teiktu tā, 60% to nedara. Bet pat, ja jūs strādājat profesijā, par kuru jūs mācījāties, nonākot šajā jaunajā darba vietā, jums tik un tā bija jāmācās, jāapgūst konkrētas darba iemaņas konkrētā vietā. Kas atliecās uz mums, izglītībai šajā gadījumā nav pilnīgi nekādas nozīmes, jo sākot darbu tīkla marketinga nozarē, mums ir nepieciešamas apmācības. Šādas apmācības šeit tiek garantēti dotas labas, kvalitatīvas, pieejamas visiem, es pat gribēju teikt, visās iespējamās valodās. Tā kā neskatamies, nevērtējam cilvēkus, visi mēs esam vienlīdzīgi. Tāpat mēs esam visi vienlīdzīgi, skatoties uz mūsu vecumu. Arī mūsu valstī, no 18 gadiem oficiāli uzņēmēja darbība ir iespējama, tā kā jūs redzat, šī ir pasaules statistika, ja? Visas vecuma zonas tiek pārstāvētas. Ierobežojumu nav. Ejam tālāk. Vai tas ir legāls bizness? Vai tas vispār ir bizness, vai tas ir legāls bizness? Latvijā kopumā darbojās virs 20 tīkla marketinga kompānijām, kurām ir kaut kādas aktivitātes. Tai pašā laikā Latvijas tiešās tirzniecības asociācijā oficiāli ir reģistrētas no visām tikai 9. Starp tām arī Zinzino. Tikai 9 kompānijas atzīst par nepieciešamu veikt visas nepieciešamās reģistrācijas, strādāt pēc augstiem ētikas standartiem saskaņā ar mūsu valsts likumdošanu. Starp šiem 9 esam arī mēs. Man nav komentāru par pārējām, kāpēc viņi šādas lietas nav veikuši, bet skatāmies uz faktiem. Ļoti daudz ir dzirdējuši, kad runājam, kad viņam toreiz baigi paveicās, viņš pirms pāris gadiem bija pareizajā vietā un pareizajā laikā. Parunāsim sākumā par pareizo vietu. Mēs zinām, ka caur cīkla marketinga kompānijām tiek izplatīti piedāvāt ļoti daudz dažādi piedāvājumi. Dažādas mājsaimniecības preces, uzturbagātinātāji, parfimērijas, apdrošināšana, ceļojumi, ļoti, ļoti plašs piedāvājums. Paskatīsimies, vai tā tirgus niša, kurā mēs esam šodien šajā zālē, vai viņa ir tiešām aktuāla. Šie ir pagājušā gada dati no Pasaules tirzniecības asociācijas, un mēs redzam, ka veselība, wellness, dotā brīdī ir pirmajā vietā. Apsveicu, šī ir tā niša, kurā strādā Zinzino. Tā tad arī visi mēs. Pastīsimies mazliet sīkāk uz Latvijas situāciju un atkal wellness ar 50%. Šī tirgus niša mūsu valstī ir vispopulārākā, vispieprasītākā. Un ja salīdzinām ar pagājušo gadu, mums ir pat pieaugums. Veselības pieprasījums mūsu valstī ir palielinājies. Vēl dati par Latviju. Nopelnīts 78 miljoni, nekomentēšu, un te ir izmaiņas iepriekšējā periodā. Ajajaj, mīnus 8%. Ja, viņi laikam tomēr ir pat nepusīti.
viņi vēl tukšāk. Es jums parādīšu, kas ir šie mīnus 8%. Neteiksim tā, kas pie viņa ir vainīgs, bet uz ko viņi attiecās, uz ko viņi neattiecās. Latvijā kopumā šajā nozarē ir reģistrēti 59 600 cilvēku. Nu, prātām neatvarams cipars, bet jāsaprot, ka tie ir oficiāli reģistrētie, man nav datu, cik ilgā laika posmā, ja? Un mēs zinām vidējo statistiku, kad vidējā laika posmā turpina strādāt apmēram 50 līdz 60%, bet ja mēs skatāmies šo ļoti dramatisko nepopulāro statistiku, ja, tad ilgā laika posmā pēc 10 gadiem visticamākai, kad strādās tikai katrs desmitais. Vienu nulīti svitrojam nost un saprotam, cik tad šādu aktīvo cilvēku mūsu valstī dotā brīdī ir. Un tad tā bilde vairs nav tāda, kad liekas, kad es pastīšos pa labi, pa kreisi, visi jau tur ir. Nē, ne tuvu nav tā. 90% sievietes, vidējais Latvijas rādītājs. Starp citu, šajā zālē nav 90% sieviešu. Mēs esam mazliet labākā statistikā. Tā. Pagājušajā gadā Eiropas tiešās tirniecības asociācija bija veikusi aptauju. Pagājušajā vasarā tika aptaujāt vairāk kā 25 tūkstoši cilvēku. Man ir konkrēts jautājums, lai zinātu, ko mēs darām tālāk. Vai kāds no zālē esošiem šajā aptaujā piedalījās, vai viņš tika uzrunāts, anketēts vai kā savādāk? Man nepiezvanīja, nē. Nav? Tas nozīmē, ka visticamākais šie jau konkrētie izvilktie Latvijas dati neatspoguļo mūsu kompānijas situāciju. Ja neviens no zino, šeit nav piedalījies. Jūs viņus varat piefiksēt un mājās papētīt, lai gan mājas lapā Seldijā tas viss ir pieejams un redzams. Būt pareizajā vietā, tātad... Kas ir Zinzino? Visā pasaulē augošu uzņēmums, dotā brīdī Zinzino strādā, ja nemaldos 43, ja ne jau vairāk atvērtos tirgos. Tātad tas ir 43 valstis, kurās mēs varam reģistrēt gan biznesa partnerus, gan savus klientus. Produktu piegāde, starp citu, notiek pa visu pasauli. Ja? Tātad klientus lietotājus ar noteiktu produktu sortimentu mēs varam reģistrēt praktiski visā pasaulē, izņemot atsevišķas embargo un sankciju valstis. Zinzino ir tātad tiešās asociācijas biedres visās valstīs, kurās kompānija darbojas. Mums ir loģistikas centri, reģionālie biroji, kā jūs redzat, pārklāti pa visu pasauli, operatīvi varam piegādāt savas preces, visiem mūsu potenciāliem un esošajiem klientiem. Protams, ir visas nepieciešamās reģistrācijas. Ļoti būtiska lieta. Mums ir pašiem sava ražošanas bāze, mums ir sava rūpnīca. Mēs varam pilnībā kontrolēt visus ražošanas procesus, visus kvalitātes procesus, un ir nepieciešams izmainīt operatīvi receptūras, uzlabot mūsu produktu līnijas. Pilnīga kontrola mēs neesam atkarīgi no kādiem trešās puses ražotājiem. Savs atbalsta dienests biznesa partneriem un klientiem, man liekas, nu jau vairāk kā 30 valodās. Kvalitatīvs bazējās Gēteborgā. Sava IT infrastruktūra un tā tālāk, bet es gribēju teikt, galvenais, kam mēs pievēršam uzmanību, tā ir decentralizēta pārdošana. Mēs neesam piesaistīti vienam lokālam reģionam, vienai lokālai valstī. Mums ir iespējams reģistrēt gan biznesa partnerus, gan klientus visā plašajā pasaulē. Mēs varam diversificēt sava biznesa riskus, nesot atkarīgi no vienas konkrētas valsts ģeopolitiskā vai ekonomiskā stāvokļa. Uz klientiem orientēta darbība. Vairāk nekā 85% mūsu tīklā ir gala klienti lietotāji, kas iepērk produktus un viņus lieto. Nauda šeit nāk tikai no mūsu produktu pārdošanas, no mūsu gala klientiem. Tā kā jautājums piramīda, ne piramīda, principā šeit tiek noņemts produktus pārdodām, saņemam par to komisijas. Un tie ir ikdienas lietošanas produkti, unikāli, patentēti ar pierādām iedarbību.
kas nodrošina mums ļoti daudz regulārus atkārtotos pirkumus, un tādā veidā mēs varam radīt šos potenciālo savus pasīvos ienākumus. Kā tad cilvēki uzina par šādām iespējām atrast kādus produktus, šādus piedāvājumus? Kā mēs redzam, pirmajā vietā ir interneta meklētāji, tātad cilvēks ir kaut ko googlējis, meklējis, ieraudzījis, nonācis beigās līdz kaut kādam konkrētam piedāvājumam. Otrā vietā ir draugi ieteikumi, rekomendācijas no cilvēku uz cilvēku. Tā ir tā niša, kurā arī mēs pamatā strādājām. Un trešais populārākais ir sociālie mediji. Gribētu uzsvērt īpašus sociālos medijus, jo eksistē tāda lieta kā digitāla momentuma indeks, kur tiek apkopotas visas kompānijas digitālās aktivitātes, darbs internetā. Un jau uz doto brīdi ir reģistrētas oficiāli vairāk kā 900 tīkla marketinga kompānijas. No tām ir ļoti daudz senas miljardiem vērtas kompānijas. Uz doto brīdi, Zinzino, pasaulē ir otrā vietā. Mēs mākam to darīt. Jūs mākat to darīt. Jo jūs esat tie, kas ir radījuši šādu rezultātu. Reitings atjaunojas katru mēnesi, varat ieskatīties. Un, principā, jau otro gadu mēs nepārtraukt esam otrajā vietā. Maleč. Būt pareizajā laikā, pareizajā vietā. Nu, pastīsimies tad, kā tad ir ar to pareizo vietu un kāpēc kādam tā glāzīte ir pa pusei pilna, varbūt pat pa pusei tukša, un kam viņa iespējams ir pilnīgi pilna. Mīnus 8% mūsu valstī nozarē kritums. Ārprāts, ārprāts. Kāpēc tad tā? Pastīsimies tātad oficiāli reģistrētos mūsu kolēģis no blakus kompānijām, kā tad viņiem šajā periodā, par kuru šī statistika ir, kā viņiem ir gājis. Neolife, kritums. Lux International, izskatās pēc stagnācijas, vai ne? Mary Kay, kritums. Nature Sunshine, kritums. Oriflame, kritums. Herbalife, kritums. Amway, dramatisks kritums. Un Zinzino. Konstants pieaugums kopš kompānijas dibināšanas kopš 2005. Gada. Konstants divciparu pieaugums katru gadu. Šis pagājušais gads arī nav bijis izņēmums. Un ja mēs paskatāmies pēdējo publicēto finansu reportu, mēs redzam, ka 25% pieaugums 23. Gadā salīdzinot ar 2022. Gadu. Rezultātā, apmēram piemetot, peļņa 23. Gadā ir 180 miljoni. Mūsu līkne iet uz augšu. Man patīk, ka tās bulciņas uz augšu skatās. Tās krītošas zvaigznes debesīs ir skaisti, bet neviena cita krītoša zvaigzne skaista nav. Lūk, izmaksas, tātad 180 miljonus, mēs esam nopelnījuši pagājušajā gadā. Pēc esošā statistikas komisija plāna izmaksas bija 48%. Praktiski puse no 180 miljoniem tika izmaksāta komisijās. Bet tas bija pagājušajā gadā. Jo šogad mēs labi zinām, kad ar 11. Janvāru stājās spēkā jauns komisiju plāns, uzlabots komisiju plāns ar bagātākām izmaksām gan mums, gan labākiem apstākļiem arī mūsu klientiem. Un tie, kas ar šo komisijas plānu ir jau iepazinušies, ir viennozīmīgi skaidrs, ka šie 48% viņi vairs uz mums neatiecās. Un nākamajā reitinga reizē tie noteikti būs 50% no komisijām kompānija izmaksā saviem partneriem. Intereses pēc jūs varat pastīties uz šo rādītāju, kādi ir mūsu, nu neteiksim konkurentiem, bet mūsu kolēģiem, ja? Nu, viņiem vēl ir jāaug. Neskatoties uz to, kad gadu desmitiem jau ir tirgū. Katru minūti komisijās izmaksā 131 dolāru,
tie ir 7800 stundā, 189 tūkstoši dienā, 1,3 miljonu nedēļā, 5,76 miljoni mēnesī izmaksā komisijās saviem partneriem. Un apkopojot šo kompānijas finansu datus un komisiju plānu efektivitāti, ir vēl viens momentum rank starp šīm 900 kompānijām pasaulē. Mēs esam 8. vietā. Man liekas, ka ļoti labs un grandios rādījums. Kā jau es teicu, vairāk kā 900 kompānijas pasaulē ir, un tikai 20 no tām ir reģistrētas, tas ir kotējās biržā. Tikai 20 kompānijas redz savu darbību ilglaicīgu, nebaidās rādīt visas savas finanses, viņu darbība ir pilnīgi caurspīdīga. 20 no vairāk kā 900. Starp tiem ir arī Zinzino. Un ja mēs paskatāmies pēdējās publikācijas jau par finansēm, mēs redzam, Zinzino ir pirmajā vietā pēc akciju ienesīguma starp visām šīm 20 kompānijām. Cik zālē ir Zinzino līdzīpašnieku? Akciju turētāji. Daudz malači. Jūs, kad jūs pēdējo reizi skatījāties savu vēstpapīru konta stāvokli, ko jūs ieraudzījāt? Kaifu? Tieši tā, Ivar. Tie ir plus 160% akciju cenu pieaugums pagājušajā gadā. Es domāju, ļoti efektīvs finansu instruments, ļoti efektīvi parāda kompānijas attīstību, kompānijas dinamiku. Vai banka kāda ir spējīga ar kaut ko tādu konkurēt? Nu, ja mēs saliekam nē, man liekas, ka nebūs komats, diez vai palīdzēs, jā. Lūk, apsveicu visus, tātad akciju sabiedrība, jebkurš no jums zālē sēdošajām šīs akcijas var nopirkt, diversificēt savus finansu riskus, saglabāt savus ietaupījumus un galu galā palielināt viņus. Ir reitingi valstīm, ir reitingi bankām, ir reitingi arī tīkla marketinga kompānijām. Un Zinzino, ka viena no pirmajām kompānijām pagājušā gada 24. decembrī saņēma augstāko 3A plus reitingu. Šeit ir rādītāji. Ja. Ko tas nozīmē? Augstākais reitings, augstākā rekomendācija ar šo kompāniju ir droši sadarboties. Šajā kompānijā jūs tiešām varēsiet nopelnīt. Globāli pasaules topā mēs dotā brīdī esam 46. vietā, bet ņemot vērā pagājušā gada fenomenālos finansu rādītājus, domāju, ka jaunais čārts, kad viņš tiks atjaunots, mēs būsim apmēram 41. vieta minimums, lai gan skatoties, kādi kritumi ir pagājušā periodā bijuši, nu labi, nav ko zīlēt. Laiks parādīs, mēs kāpjam augšā. Ja nemaldos, pagājušā gada mēs bijām 52. Kā tad ir gājis Zinzino Latvijā? Apgrozījums Latvijas tirgu 1,92 miljoni. Ai, atvainojos. 3, apgrozījums Latvijas tirgu 3,192 miljoni. Kopējais apgrozījums Latvijas komandā 4,1 miljonus. Tas nozīmē starpību vesels ļimons, vai ne? Tas nozīmē, ka 1 miljons ir jau apgrozījums no partneriem, kuri savu biznesu ir uzbūvējuši jau ārpus Latvijas. Tātad ir reģistrēti klienti, ir reģistrēti biznesa partneri ārpus mūsu valsts. Viņi ir diversificējuši savus biznesa riskus, naudiņu viņi saņem šeit, un nodokļus mēs, protams, maksājam savā valstī šeit. Viss ir ieguvēji un
ir labs drošības pilvens. Izmaksās komisijās Latvijā pagājušajā gadā ir 1,95 miljoni. Četri miljoni kopumā apgrozījums, nevis pēļņi, vai ne, Ivar? 4 miljoni apgrozījums un 2 miljoni ir izmaksāts partneriem par labu darbu. Vai jūs zinat vēl kādas kompānijas ar līdzīgiem finansu svaru kausiem? Gandrīz 2 miljoni eiro. Tātad miljons, 1 miljons tie ir tūkstots tūkstoši. Mēs šeit esam zālē 250 cilvēki, es zinu, ka gandrīz 100 mums seko līdz internetā, ja? Tātad ņemam 350 cilvēki. Šie ir tie dotā brīža, es pieņemu aktīvie, Zinzino, Latvijas biznesa partneri. Viņi savā starpā ir sadalījuši šos gandrīz 2 miljonus eiro. Tā kā pastieties pa labi, pastieties pa kreisi. Ja šie ir biznesa partneri, tas nozīmē, ka šie gandrīz 2 miljoni eiro pagājušajā gadā ir sadalīti un viņu kontos iebiruši. Kā tas izskatās skaitļos? Mēs parasti rādījām tādus anonīmus tabiņus, arī šogad ir pilnīgi anonīmi dati, arī es, tiešām, goda vārds, es nezinu, kuriem partneriem šie dati ir, man atsūtīja tikai ar komentāriem. Kā izskatās izmaksas pa nedēļām? Jauns partneris 45 dienas biznesā, tātad tas ir ātrais starts. Ja, tātad cilvēki, kuri pirmo reizi mums ir īpašais ātrā starta programma cilvēkiem, kuri šo biznesu ir tikko uztaisījuši, lai viņus ātrāk un vairāk motivētu un palīdzētu viņiem ātrāk attīstīties. 45 dienas. 823 eiro plus patreizējiem ienākumiem. 1 gads un 4 mēneši. Izskatās mārciņas, ja? Droši vien, kad kāds no Anglijas partneriem. 1 gads, 4 mēneši, šīs ir izmaksas nedēļās. Nevar redzēt? Asuma nav. Tos cipars grūti saprast, ja? Grūti, jā, jā, 4, te ir 2188, 2050 nedēļā. Es saprotu, ka reizēm viņus ir grūti saprast. Šis, jā, 1 gads, 4 mēneši, gads biznesā. 2 gadi, 10 mēneši, 3 gadi, 3 mēneši, paskatieties paši, ko es te daudz komentēšu, ja? Katram ir savs ātrums, katram ir arī savi rezultāti. Laiks, cik ilgi ir šajā biznesā, viņš nav noteicošais. Protams, mēs nevaram salīdzināt partneri ar mēneša darba stāžu un partneri ar 10 gadu darba stāžu. Ja? Bet laiks nav noteicošais. Var arī 10 gadus meditēt un nedarīt neko. Zinzino, 10 gadi biznesā. Lūk, izmaksas pa nedēļām. Kāds fotografē, ja? Tu līdzi ilzi, ja? 12 gadi biznesā. Šis, es domāju, kad motivē mūs visus. Mani pilnīgi noteikti. Šādu ciparu manā back-officeā pagaidām nav. Bet es esmu pārliecināts, ka tas ir laika jautājums, kad arī mums ar Artu šādas izmaksas mūsu back-officeā būs. 12 gadi. Visticamākais šis jau ir cilvēks, kurš to strādā uz pilnu slodzi. Es domāju, ka šeit mums vairs nav jādomā, vai man vēl piestrādāt kaut kur par inženieru vai par kaut ko citu. Vai visi saņem šādas komisijas? Kā jūs domājat? Ir divi varianti. Divi vienkārši. Pirmais ir tie partneri, kuri iestājās. Ar cerību, kad viņi ir nokļuvusi pareizā laikā, pareizā vietā un ieguvuši savu mūža loterijas biļeti, un par to, ka viņi ir šeit, jo iespējams kāds negodīgi viņam negodprātīgi ir pastāstījis tā,
viņam dzīve būs turpmākā visa izdevusies. Jebšu viņš savā nodabā klusiņām cer, varbūt tomēr tā ir piramīda un pietiek, kad es iestāšos, es manīm sastāsies vēl daudz un es būšu tavs bagāts. Nestrādā. Šādā versijā, diemžēl, backoffisā šādas izmaksas mēs neieraudzīsim. Vienīgais variants ir tiešām reāli aktīvi strādāt. Aicinājums darīt to jau no pirmās dienas, nu un tad rezultāti viņi vienkārši ir neizbēgami. Kā mūs vērtē mūsu klienti? Ko vispār par mums domā mūsu klienti? Tajā brīdī, kad jūs runājat ar saviem potenciāliem vai esošiem klientiem, ļoti daudz saka, un labi, labi, jā, es pastīšos internetā, jā, un tad mēs tur sazvanīsimies. Parasti viņi iegooglē vārdu Zinzino, atrod Zinzino oficiālo mājaslapu un vēl veselu sēriju ar 10-12 gadīgām vecām mājaslapām ar novecojušiem datiem. Ir prātīgāk cilvēki, kuri skatās Trustpilot. Trustpilot, domāju, ka visi zina, portāls, kurā tiek apkopotas dažādas atsauksmes. Atsauksmes visas atsauksmes ir verificētas, tātad tie ir personas verifikācija ir vajadzīga, lai atstātu šeit atsauksmi. Tie nav anonīmi cilvēki, kuri tagad grib kaut ko izdarīt. Ratings 4,1. Tie, kas zina, kas ir Trustpilots, zina 4,1. Nu, jā, laikam, ka tas ir labi. Bet atkal, cilvēks, kurš neko nezina par Zinzino, ratings 4,1. Cik tas ir daudz, vai mēs tam varam uzticēties? Atkārtosim pagājušā gada eksperimentu. Cik no jums lieto Samsung telefonus? Daudz? Esat apmierināti? Un cik no jums lieto iPhones? Nu, principā, visi pārējie. Esat apmierināti? Jā! Samsung ratings 1,3. Apple ratings ir 1,9. Un Zinzino ratings ir 4,1. Mēs esam atpazīstami pasaulē, par mums runā prese, raksta portāli, šie ir tikai daži izdevumi, kuriem jūs visi varat sekot līdzi un tiešām ir vērts sekot līdzi, jo tur ir tiešām dažādas interesantas lietas, arī apmācību lietas šeit visur var atrast. Mēs esam dažādos topos, dažādos čārtos. Portāli seko līdzi visā mūsu marketinga aktivitātēm. Redzat, Zinzino atver jaunu tirgu Turcijā. Visa pasaule uzzin, kad Zinzino ieiet Turcijā. Mūsu produktu apskati, jaunie klienti, jaunie lielie līderi, kuri pievienojās. Mūsu starptautiskie pasākumi arī tiek visi apskatīti. Bet es gribētu izcelt vienu atsevišķu rakstu. Direct Selling Magazine, tas ir lielākais Eiropas izdevums par tīkla mārketingu, kurš saka, ka nākamajā desmitgadē parādīsies jauns miljārda dolāru spēlētājs. Jā, tiešām tā arī ir. Tā, es esmu patērējis laiku, bet es jau drīz beidzu. 1 miljārda dolāru spēlētājs. Un tad mēs nonākam līdz tam nākamam jautājumam būt pareizajā laikā. Vai tas laiks ir pareizais vai nav par vēlu? Jo ļoti daudziem droši vien, kad ir domas dzirdot šos visus skaitļus, kurus mēs pieminējām, ha, jūs jau tur 12 gadus esat, nu ko tad es tur vairs? Lai gan mēs dzirdējām, kā Māris teica, kāds ir potenciāls arī Latvijā. Dotā brīdī Zinzino ir apmēram 500 000 klientu. Plāns, mērķis kompānijas ir 1 000 000 klientu 2025. Gadā. Tas ir šī gada laikā. 20 000 000 klienta 2035. Gadā un 100 000 000 50. Gadā. Tas ir tālu. Līdz šim viss, ko kompānija ir deklarējusi, jo mēs ar Artu šajā biznesā esam jau 10. Gadu, ja? Katru gadu kompānijas vadība ir paziņojusi savus mērķus, un katru gadu viņi ir likušies lieli, ambiciozi, nepiepildāmi. Un katru gadu tika radītas
iespējas, lai šie mērķi realizētos. Šos mērķus varam realizēt tikai mēs, kā biznesa partneri. Katru gadu tika radītas akcijas kaut kādas veidi, lai mēs varētu strādāt vairāk, labāk, efektīvāk un rezultātā arī paši vairāk nopelnītu. Tāpēc man nav pilnīgi nekādu šaubu. Jaunais izmainītais komisija plāns, jā, tas ir pirmais solis uz 1 miljonu klientu un redzēsim, kā mēs nonāksim līdz 20 miljoniem klientu, bet mēs tur noteikti nonāksim. Jautājums ir tikai tas, vai jūs būsiet šajā lielajā pieauguma procesā, kurš vēl ir viss priekšā. Un cik no šiem 1 miljonu, 20 miljonu klientu, cik no viņiem būs jūsu komandā? Cilvēks smadzenes un psihi ir būvēta tā, ka viņi nepārtraukti skatās uz pagātni. Mēs nepārtraukti atceramies pagātnes notikumus un salīdzinām to ar šodienu. Un ja mūsu pagātnē nav bijusi situācija, kad jūs esat nopelnījuši tur papildus 800 vai 1300, varbūt kādreiz kādam tur atsevišķām profesijām ir haltūriņas, tur var 500, tur var 1000 kaut kur piehaltūrēt. Bet ja šāda situācija nav, jūsu vēsture neatcerās situāciju, kad jūs papildus saviem ienākumiem varat nopelnīt 4000 vai vairāk, tad visticamākais, kad jums liekas šī ir neiespējamā misija, tie vispār ir pekstiņi. Šajā zālē ir Diamond tituli. Drīz jūs redzēsiet, cik viņu ir. Viņu ir daudz. Mums ir direktori, mums ir krauni, mums ir rojāli krauni. Augstākais tituls Latvijā dotā brīdī ir ambasadori. Tie ir 24 tūkstoši eiro mēnesī. Šajā zālē ir arī Black ambasadori tituli īpašnieks. 32 tūkstoši eiro mēnesī ienākumi. Man liekas, kad ohoho! Nezinu, kurā gadā, bet mēs tur būsim. Un, jā, starp citu viņš padalīsies ar savu stāstu, ar savu pieredzi, kā mēs visi varam nonākt līdzīgā situācijā. Tas, kad ar jums tas nekad nav noticies, nenozīmē, ka tas nenotiks. Ja mēs veiksim kaut kādas darbības. Kā jūs domājat, cik tad maksās šāds biznes, kur var pelnīt 35 tūkstoši eiro mēnesī? Ļoti vienkārši. Principā visi pacēla rokas, gan Samsungs, gan iPhones. Cenu grupu jūs redzat. Biznes, kas jums var nest 10 000 eiro katru mēnesi, ir principā mobilā telefona cenā. Vai to var atļauties? Es domāju, ka lielākā daļa jūsu uzrunāto cilvēku to var atļauties. Un šī gadījumā nav būtiski, vai cilvēks sāk ar šo Basic Partner Kit, vai Ultimate Partner Kit, ilglaicīgai biznesa attīstīšanai, tam nav nekādas nozīmes. Protams, lielais starts ir ātrāks, labāks, efektīvāks, bet par to jau konkrēti komisijas plānā. Un odziņa, cik ienesīgs ir savs lielais starptautiskais biznes mobilā telefona cenā. Arī šīs ir izmaksas pa nedēļā. Cipariņi mazi, ja? Aizmugurē nevar redzēt? 6900, 7200, 8300, 6400, 10120, 17006, 7600, 7200 pa nedēļām, ja? Šīs nav gada algas un šīs nav mēneša algas. Šāds biznes maksā mobilā telefona cenu. Jautājums ir, ko mēs izvēlamies ar to visu darīt? Vai jūs joprojām turpināsiet gaidīt, kad man rītdiena būs savādāka, ja es šodien neko nedarīšu savādāk? Vai arī jūs pieņemat lēmumu un darat kaut ko savādāk? Jūs visi ziniet, ja, kad šo teicienu veiksmīgie cilvēki plāno nākošos 5 līdz 10 gadus. Pārējo plāno piektdienas vakar. Mans jautājums, ko izvēlties jūs?
Un pēdējais, apmēram 40 minūšu mana runa bija. Šo 40 minūšu laikā es uzņēmu laiku, uztaisīju screenshotu. Zinu, komisijās ir izmaksājis vairāk kā 7000 dolāru. Tāds ir mūsu biznes, tāda ir šī mūsu kompānija. Aicinu pievienoties. Paldies!